Re, viss ēters ir te! Nocirstais sprieža mežs Salkrastos, kas raisīja tik lielu sabiedrības neapmierinātību, pārtaps par koka materiāliem. Taču tas nebūtu nav vienīgais valstī piederošais meža nogabals Salkrastu apkaimē. Tāpēc šodien uzņēmuma Latvijas valsts meža pārstāvis tikās ar Salkrastu novada domas vadību, lai meklētu kopīgus un abām pusēm pieņemamus turpmākos meža strādes risinājumus. Apmēram 3 hektāru platībā nocirstie koki Salkrastos lielu neizpratni un saštumu radījuši nevien iedzīvotāju vidū, bet arī pašvaldībā, kas uzskata, ka mežs pie privātmāju rajona bijis nevien atpūtas zona pilsētniekiem, bet arī buferzona ar A1 autoceļu. Tad visiem likās pats par sevi saprotams, ka šajā zonā tiks veikta kopšanas cirte vai izlases cirte, attiecīgi daļu koku saglabājot. Un to mēs redzam arī pie nocirstā apjoma, ka ne visi koki šajā gadījumā ir sasnieguši to apjomu vai to diametru, kas mūsuprāt būtu obligāti jānocērt. Kas skaidro Latvijas valsts mežu pārstāvis, likums paredz, ka kāda cirta priežu mežam iespējama, ja mežs sasniedz 101 gadu vecumu, kas šajā gadījumā esot pat pārsniegts. Jau drīzumā nocirstie koki tikšot sašķiroti un kļūst par zaļbaļķiem papīra mauku, bet zāri par šķeldu. Uzņēmuma politika paredzot, ka pārstrādē tiekot izvēlēt Latvijas uzņēmēji. Tomēr nezāģēt mežus gan uzņēmums nevarot. Patiesībā jau meža audzēšana ir... Arī audzēšana ar kaut kādu mērķi, nevis vienkārši audzēšana prieka pēc. Mežu audzēja tāpēc, lai iegūtu materiālus no meža un atgriezt atpakaļ jaunā apritē. Pēc saceltās ažiotāžas šodien Latvijas valsts meža pārstāvis atkal dodas uz Salkrastiem, lai beidzot tiktos arī ar pašvaldības vadītāju. Domas priekšsētājs par to ir gandarīts, bet vēloties panākt ne tikai uzlabojumus sabiedrības informēšanā par mežā notiekošiem darbiem, bet arī iesaistīties to plānošanā. Mēs uzskatām, ka Latvijas valsts meži ir mūsu Latvijas iedzīvotāju kopīpašums, un mums kopā būtu jālēmi par ilgspējīgas apsaimniekošanu. Ir arī tāds jauns jēdziens kā ekosistēmas pakalpojumi, kuru ietvaros mēs novērtējam, kuri dabas resursi būtu saglabājami vai izlietojami, un mēs arī neiebilstam, ka atsevišķās teritorijās tiek izmantot atsevišķi vai savādāki vai atšķirīgi mežizstrādes veidi. Meklēt kopīgas risinājumus tagad esot gatavi arī Latvijas valsts meži. Un atzīmēdot šodien mums vajadzētu ar pašvaldību kaut kādā mērā vienoties, kad kur ir tās pašvaldības intereses arī ārpus pilsētas teritorijas. Vienlaikus saprotot, ka šie meži ir jāapsaimniek. Nākamie plānotie darbi Salkrastu apkaimē būšot meža kopšanas cirte nākamajā gadā. Abas puses cer, ka līdz tam tikšot panākta appusēja vienošanās gan par veicamajiem darbiem, gan iedzīvotāju informēšanu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.